Sveicināti, man mīļie draugi! Iepriekšējās sērijās es jums rādīju mūsu jauno dzīvesvietu, kurā ievācāmies šī gada sākumā. Tad es pakāpeniski sāku iekārtot mūsu dārziņu un sagatavot to jaunās sētas būvēšanai. Un tikai pateicoties jūsu atbalstam, es turpinu veidot šos video un dalīties ar jums katra procesa posmā. Paldies par jūsu interesi un atbalstu! Turpināsim šo aizraujošo ceļojumu kopā! Čau, tagad sarakstos ar mājas īpašnieku un mēs mēģinām saprast, kādu tad sētu viņš grib uzlikt. Un viņš man tagad atsūtīja bildi, piemēru, kādu sētu viņš gribētu uzlikt mūsu pagalmi. Tad sanāk betona šitie stabi ar betonu leju. Tā kā mūsu dārziņā ir dažādi līmeņi ar kaimiņiem, tāpēc mums vajadzēs kaut ko tādu stipru likt lejā, lai tā zeme nebirst mūsu teritorijā. No, es domāju, ka šis variants ir labs. Vienīgais, to es darīšu visu savām rokām un nekad neesmu to pirms tam darījis. Tā kā mācīsimies procesa laikā. Šis mājas īpašnieks samazinās mūsu īres maksu, atkarīgi no tā, cik liels darbs es darīšu. Un tas īstenībā baigais plus. Sanāk, es ņemšos pa dārziņu, taisīšu uzlabojumus. Un pie reizes arī, protams, man īres maksa samazināsies, kas ir baigais plus salīdzinošu iepriekšējo māju. Tur es vienkārši no visu no savas kabats un pilnīgi visiem bija pie pakaļas, ko mēs tur daram. Tāpēc no ir tāds baigais bonus. Gribēju parādīt, es beidzot iegādājos savu pirmo līmeņrādi, kā arī es iegādājos tādu te virvi, lai varētu viņu novilkt no viena tārziņa gala līdz otram, lai varētu saprast, kur, kā tos stabas visus liek, zin kā, rindiņās, nakiņām. Tā kā, nu, instrumenti man kaut kādi ir. Ja man vajadzēs kaut ko piepirkt klāt, tad es, protams, krāšu čekus un rādīšu mūsu mājas īpašniekam, lai viņš man atgriež naudu atpakaļ. Kā arī, es biju aizņēmis, jūs redzējāt, Lomix bija, ja? Lai varētu uzart zemi. Un tad, kad uzar zemi, man ir lūk tāda lāpsta. Es nezinu, kā vispār šīs socijas agregāts lāpsta. Kas tāds ir vispār? Nu, kad uzar zemi, paņem un izņem ārā zemīti no tā cauruma. Sanāk, tāds smuks caurumiņš zemē priekš stabiem. Tāpēc nekad neesmu šo izmantojis, bet nu, pirreiz gribēju parādīt, lūk ir Heisenbergs, joprojām dzīves. Sveiks un vesels, ja? Heisenberg, kaķīt. Jā, čīlo, čīlo. Es biju baidies, kad viņi abi skries ārā, te tā kā ir, nu, ceļš bīstami, bet viņi uz turien neiet. Viņi paliek dārziņu otrā pusē. Tā kā tas man priecē. Un Parkinsons lūk. Ja? Parkinson. Sveiks un vesels, kaķīt. Abiem jau 10 gadiņi, ja? Kaķīt. 10 gadi? Kaķītam 10 gadi? Tu ir žurkulē! Tā gribēju parādīt, lūk, te agrāk bija stabs, ja? Un te bija stabs pieskruvēts. Lūk, tur lejā. Un iemesls tam tas, kad tie paneļi pēc garuma neder šeit. Redzēt, jo te ir betons, tā nevar izvirpt caurumu un ielikt tos stabus. Tāpēc te vajadzēs vienkārši funktēriet no diviem stabiem un es izmantošu manas stabas no iepriekšējās mājas. Vienkārši viņas ir jāapstrādā kaut ko, es domāju. Arī viņi te derēs tieši pēc platuma. Baigi negribas neko te jauno urtis, speciāli šitos neņēma nost. Stūrīšas kaut gan pēc platuma nezinu, vai derēs, bet nu labi, pamēģināsim. Un tad vēl viena staba pieskruvēs te, un tad jau no turienes varēs turpināt jau normāli ar tiem betona stabiem. Nu, tāds man plāns ir. Jo te, nu, šitu vispār ķieģeļu sienu vajadzētu izjaukt. Riktīgi veca, sapuvusi. Bet, nu, labi, galvenais tagad iestartēt un tad varēs saprast, ko tālāk darīt. Bet, nu, jā. Un man liekas, pēc garuma arī. Man jāredz, cik gari ir paneļi, lai es varētu vispār mērīt attālums un saprast, kur tad otrs tā bija jāskrūvē. Bet tas, šis gabals viss čakarīgākais, man nepatīk. Man gribas vienkārši izvirpt caurumu, uzlikt stābi, ieliet betonu un tad iet uz priekšu. Bet te ir kaut kāds DIY. Nu, ok, tikko pamērīju mans
Stabs ir 8 cm platumā, ja? Tagad jāpastās, vai te derēs. Es ceru, ka derēs. Viss būs kārtībā. Tā, lūk, ir, ja? 8 cm. Nu, gan drīz, varbūt tur bišķi kaut kā vajadzēs iespiest, nezinu, vai atlocīt. Bet, nu, man liekas, būs labi. 8 cm. Nu, lūk, pasties, cik labi iederās šeit stabs. Man tas baigi patīk, ka viss notiek ideāli, ja? Te visu aizlocīs atpakaļ, pieskrūvēs, nogriezīs vajadzīgo augstumu. Un tad es apstrādāšu šo speciālu materiālu, lai tas koks nebojātos. Un visi čotkiņi. Pagaidām viss notiek pēc plāna. Arī gudrinieks baigo plānu izdomāja, bet kur te es otru galu skrūvēšu plānu? Novēl gribēju striķi, bet nu labi, nu kur es viņu novēlšu, pie kājas stiprināšu? Vienīgais jau nu pie šī stāba, es tā domāju. Bet nu, tad te kaut ko ir jāieskrūvē vai kas, nezinu. Jo baigais attālums sanāk, ja? Vajadzēs te kaut ko tagad izdomāt un ieskrūvēt, bet kur tieši? Plus, mīnus, redziet, te ir stabs viens, te ir žogs tālāk turpina. Ai, es laikam pie šitā žoga pieskrūvēju, piesiešu to strīķi. Un tad, lai nu, vismaz daudz maz varēs orientēties. Ja? Man tā liekas. Kaut gan, lūk, te iet. Bet šeienai, nu īstenībā vajadzētu teikt, ka klāt. Ko, beidzot nostiepu, kā redzēt piesēju pie šī stāba. Diezgan daudz novilku. Bail bija, kas aplīsīs, bet nu tagad jānogriež visus liekos tos krūmiņus, zariņus, kur traucē tam līmenim. Un tad domāju, nu labs starts. Bļeķi. Lūk, nezinu, vai varēs redzēt. Kaut kā tā, kaut kāda referents tagad ir, saprotēs. Nu, lūk, brīnišķīgi, sākās lietas. Principā tipiski, kā viss tas laiks darbojas Anglijā. Vienkārši izēju uz 5 minūtēm, sāc kaut ko darīt, un sākās lietas. Pēc 5 minūtēm atkal sākās saulīt, nu, tā katru dienu. Un starp citu vasaras mums vēl joprojām nav. Tagad kurš tāds jūnijas sākums, un... Ārā visu laiku ir kaut kādi 15 grādi, vakaros 8 grādi. Pat dažreiz gribas ieslēgt apkuri, bet... Nu, nekad tādu vasaru neesam redzējis. Parasti mums mājā vismaz jau dvačuks. Tā kā kasta pa dvačuku, tā arī 20 grādi ārā. Bet tagad kaut kā vispār nav bijis nekas. Un te visi runā par šito te klimatu. Bet, nu, es nejūtu, ka klimats paliek siltāks. Es jūtu, ka man paliek augstāk. Tā, nu tagad es meklēju kaut kādu līdzekli, ar ko var apstrādāt tos divus baļķus, kurus izmantošu priekš sētas. Un tagad skatos, kādas cenas ir. Vari nozāk šito te testerīt. Nu, testerīt. Man nevajag lielu bunģiņu, reāli tikai diviem tiem baļķiem. Un
tagad skatāmies, ko var vispār tādu izvēlēties. Nu, lūk, te ir vēl tādi te varianti, jā, bet pitnāšku, nu nē, nu kur šitādi baļķi, kā var muļķības, nu nē, tā kā spīčku vienu nokrāsot. Man vajag, lūk, kaut ko tādu. Krāsa, principā kaut kāda Forest Oak, bet 15 mārciņas maksā, un man nevajag tik daudz. Jā, un tas ir īstenībā vajagais ablums. Man vajag vismaz pa 8, nu līdz 10 mārciņām. Ā, nu re, kur ir? 10 mārciņas. Bet, bļun, tik liela. One coat. Ko viņš dara? Weather protection, brush or spray on. Sheds, fences, nu, re, kur kaut kāda tāda līdzekļa. Neko nesaprot, vienkārši no baldu ņēma. Nu, re, kur čīriks maksā, nu. Viss Jūlijas atrada. Dark Oak es paņemšu. Un nav ko te čakarēties, zin kā laika tērēt. 10 mārciņas maksā, viss. Kurš? Lūk, šitas te. Es parasti, kad ienāku celtniecības veikalā un kaut ko vienu nopirkt, un nopirkt parasti daudz vairāk nekā bija plānots, jo man tikai ielaid celtniecības veikalā un es jau, karuši, paiehala. Vajag nopirkt visādi slotiņas tur, salvetītes un kaut kādas instrumentiņas, viss. Mums vajag salvetes tās, vai ne? Lūk. No cik bieži? Nu, tā vai paņemsim vēl? Kāpēc gan nē? Godīgi es jums teikšu, ka darbs dārzā man sniedz ne tikai fizisku, bet arī garīgu atslodzi. Katra diena pavadīta starp augiem palīdz man justies laimīgam un apmierinātam. Redziet, kā viss augums plaukst un paties prinči. Bet, ja godīgi, es ļoti ceru, ka kādu dienu arī man būs savu personīgā māja ar lielu dārziņu, kurā es varēšu ņemties un darboties. Bet pagaidām nekas cits neatliek kā rūpēties par kāda cita cilvēka dārziņu, bet tā var būt lieliski iespēja apgūt jaunas prasmes, uzkrāt pieredzi un baudīt dārzkopības prieku. Paldies, ka skatījāties un līdz nākamajai sērijai!